Re, viss ēters ir te! Nu, lūk tā, šobrīd mēs esam gatavi aprunāties ar mūsu viesiem, proti uzgriezt danci vienatnē, jā. Varbūt pie ekrāna. Ja kāds mēģinātu iztēlot šādu realitāti pirms gada, viņu uzskatīt par dīvaini. Tomēr pandēmija cilvēki ikdienā ir mainījusi ļoti daudz, it sevišķi kolektīvās amatieru mākslas norisēs. Tomēr spītējot liegumiem un distancei, kas jāievēro, ir profesionāļi un entuziasti, kas nezaudē spāru un turpina iedvesmot. Par idejām, ko izdodas piepildīt par nu pat tapušu dejas videoklipu, runāsim ar tās autoru Kasparu Braunu un dejas skolas dzirnes vadītāju Agri Daņļieviču. Labrīt! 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 Labrīt. Es nezinu, vai tiešām jūs pandēmijas laikā esat bez pauzes iztikuši, bez tādas pilnīgas mierstāves? Pilnīgi mierstāva nav bijusi, jā. Visu laiku, pat tad, kad pilnīgi mieri jau vispār nav, akmens arī kustās, jā. Mēs visu laiku esam, ja ne varbūt tās reāli strādājuši, tad mēs domājuši, ko darīt. Un paldies Dievam, kad ir radušās, teiksim, skaistas idejas, kas ir realizējušās. Vainīgā ir Dagmāra Bārbal un Kaspars, galvenie vainnieki, kas ir tiešām izveidojuši ārkārtīgi skaistas un interesantas, teiksim, choreogrāfijas. Ievērojot visu, kas šobrīd valstī jāievēro. Jā, tas skaistais, par ko runājam, tā tad ir dejas Čigāns saka Čigānam videoklips. Jā. Palūkojam to skaistumu. Jā, tā, lai būtu piesaisti. Te? Reālam. Čigāns saka Čigānam iduido. Īstenībā tas, ko jūs neredzējāt, ir interesanti vērot klipu, bet interesanti arī horeogrāfu sev vērot. Ja? Nebija iespēja skatītājiem redzēt tagad arī tā kā dzīvo dejotāju priekšnesumu ar tādu vērīgu aci, man liekas, pat kļūdiņas vēl ķerot. Ja? Es katru reizi, kad es skatos kādus no šiem darbiņiem, es vienmēr esmu priecīgs tos dejotājus redzēt. Jā. Es esmu tik nenormāli sailgojies pēc viņiem, ka es par to pat nevaru vispār parunāt. Kaspar, kā tapa videoklips? Mana pirmā asociācija ir kaleidoskopu īstenībā, tādu bērnībā, ko spēlējām. Jā, doma varbūt nebija negluši tāda, bet video tapa Dejas studijā Dzirnes.
kur vienā no gaitiņiem mēs ierīkojam tādu kā studiju, aiztaisījām notumšinājumu logus ciet, salikām augus, kā jūs redzat fonā. Un izskatās, ka tas nemaz nav pie mums, bet kad kaut kur citur vispār. Bahamās tas. Jā, apmēram. Bet to choreogrāfija ir mani un skolotājs Dagmārs Bārbales. Un, kā tādu ir iespējams vispār izveidot, zinot, ka pat kino mēs zinām top montāžā, bet tur tomēr aktieri satiekās filmēšanas laukumā šeit. Jā, faktiski dejotāji nesatiekās. Dejotāji nesatiekās, mēs choreogrāfiju sākām ieskicēt Zoomā. Jā, sākām Zoomā, un kas Zoom platformā, kas ir viss to datoru noteikti attālināti, un bija tā, ka mums bija bažas, ka mēs tikāmies, jo cik bērni būs iemācījušies, cik nebūs iemācījušies, jo Zoomā tur redz tādas lielās kustības, bet nianses, kas paspilktina visu priekšnesumu, un lai to visu izteiktu, to nevar tik ļoti redzēt. Un tad, kad bērni atnāca, mums bija sastādīts grafiks, kurā laikā kuram jābūt, kurā garderobē kurš ģērbjās, viss tā, kad milzīga loģistika. Jā, tad tomēr to visu izplāno, bet tas ir iespējams, mēs to izdarījām, bet tā pārliecība, nē, bet satraucos mazliet. Rezultāts ir ļoti krāšņs, ļoti skaists un tiešām brīnišķīgi, visi cieņi. Sarunas noslēgumā. Situācija, protams, nav vienkārši jābūt visiem stipriem. Ko jūs novēlat mūsu skatītājiem šajā laikā? Paldies Dievam, nekas nav mūžīgs. Arī pandēmija. Ja, un arī pandēmija. Turpināsim cīnīties, kā varēsim. Es tikai varu pateikt varbūt tās visiem dejotājiem, mans teiksim, nozars kolēģiem, novēlēt turēties, jo man liekas, ka dejošana tomēr no visiem mākslas veidiem ir tā, kas ir visvairāk cietusi. Jo tāda reāli jau padejot īsti gandrīz vai nevar. Tikai šādā te veidā. Kaspar? Jā, Kaspar. Es vēlos pateikt to, ka nevajag padoties un vajag turpināt darīt. Un mēs esam ļoti spilgs piemērs šim. Un arī tagad pašlaik skolotāji Dagmāri nevarēja būt ierasties šeit, jo viņi ir pašizolācijā. Bet mums jau to otrais video jau ir tapšanā. Jā, kas tas ir, to mēs vēl neatklāsim, lai mēs pabeigsim visu izdarīt un tad. Bet jā, mans novēlējums ir nepadoties un turpināt darīt uz priekšu. Kaut vai tas ir mazliet grūtāk, sarežģītāk. Tas nekas, tas ir izdrāms. Paldies, ka atnācāt un noteikti radošo sparu, joprojām veselību. Un, paldies, ka iedvesmojāt ne tikai dejotājs, bet arī mūsu un mūsu skatītājs. Nu, apgriežamies. Paldies. Tad nevaram? Varam visu. Varam. Mēs varam piedalīties.